Sveiki! Šodien mēs dodamies pie mūsu konkursa uzvarētājs un centīšos uztaisīt nelielu interviju, redzēs vai sanāks, skatīsies, vai mūsu uzvarētājiem būs laika. Turpināt skatīties. Tātad sveiki, mēs esam šobrīd ar mūsu konkursa uzvarētāju, Kitiju Ievu Rasmu. Lūk, meitene. Tagad mēs uztaisīsim nelielu interviju par sportu un jauniešiem kā tādiem. Tātad pirmais jautājums, kā jums liekas Latvijas jauniešiem, kas mūsdienās ir modē? Nu, pusē jauniešiem, protams, modē ir tie visi tusiņi, ballītes, viss tāds. Un daļai noteikti es ceru, kā arī ir sports tāpat kā man. Vai jaunieši piedomā pie veselīgas dzīvesveida? Es domāju, ka lielākoties nē, jo cilvēki, kas viņam dažo, to arī ēd. Jūs pati nodarbojaties ar sportu, ja jā, tad ar kādu un cik ilgi? Jā, es nodarbojos ar sportu. Es eju Liepājas olimpiskajā centrā kopā ar romiešu cīņu zēniem. Protams, es tur necīnos, es tikai uzticīju sev fiziskā formā, veicot visām cīnājumus. Un es jau to daru jau kādu pusotru vai otru gadu. Labi. Vai pats piekopiet veselīgu dzīvesveidu? Jā, es ļoti cenšos ēst veselīgi. Mazāk loskuļi, daudz cukuru saturs vai daudz saturs. Jā, un kāds ir jūsu ieteikums mūsu skatītājiem? Es noteikti iesaku sakot fitness dienas grāmatai. Jā, liels paldies jums!